Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas iedzīvotāji nedēļas laikā Ukrainas atbalstam saziedojuši jau vairāk nekā 4 miljonus eiro. Šobrīd ziedojumi jau tiek izmantoti, lai atbalstītu gan civiliedzīvotājus, gan Ukrainas armiju un Nacionālo gvardi. 4 miljoni Ukrainas atbalstam, tā ir milzīga summa. Un, kopš neatkarības atjaunošanas tik liela summa tik īsā laikā līdz šim nav savākta. Tas nozīmē, ka Latvijas iedzīvotājiem nav pieņemams tas, kas notiek Ukrainā un Krievijas iebrukums. Es varu teikt, ka ziedo gan iedzīvotāji, gan ļoti, ļoti liela atsaucība ir uzņēmumiem. Uzņēmumi ziedo gan savas preces, gan arī ievērojumus naudas līdzekļus. Un visi šie līdzekļi 100% apmērā tad nonāks Ukrainai. Pašlaik ziedojumi tiek lietoti, lai nogādātu nepieciešamāko palīdzību Ukrainai, tieši, lai viņi spētu aizstāvēties. Tātad pirmām kārtām tā gan ir degviela, gan medicīnas preces, pirmās palīdzības nepieciešamības preces, un tas viss notiek sadarbībā ar aizsardzības ministriju, lai nodrošinātu drošu nogādi. Vēl šie ziedojumi, protams, tiek novirzīti arī tādām mazākām vajadzībām, ja kāds šeit iebrauc. Ja gadījumā karš šodien beidzās un Krievu karaspēks aiziet, ziedojumi vienalga būs Ukrainai, jo skaidrs, ka tā valsts ir, var teikt, izdemolēta un būs ļoti liels atbalsts vajadzības.